Šķiet, mēs visi pazīstam kādu kaitinošu frāzi, kuru cilvēki parasti mēdz sacīt situācijās, kad nezina, ko citu teikt. Gan jau viss būs labi. Patiešām izaicinošos brīžos, kad reāli nekas nav labi, šīs teikums, kā jūs zinat, var īpaši tracināt. Taču tikai daži zina, ka šīs frāzes izcelsme meklējama pie viduslaiku mistiķes Julianas no Noričas, kas pirms aptuveni 650 gadiem dzīvojusi Anglijā. Vārdus "viss būs labi" un "visiem būs labi" un "visa veida lietas beigsies labi" atbilstoši Julianas rakstītajam, kādā nemazāk trauksmainā laikmetā viņai sacīs pats Dievs. Un iespējams. Šī bieži vien pirmajā brīdī šķietam kaitinošā frāze ir viena no dziļākajām dzīves atziņām, kādu vien iespējams iegūt. Ja mums izdodas sasniegt to pieredzes līmeni, kurā mēs varam sinhronizēties ar šiem vārdiem. Ja reiz mēs pieminējām Julianu no Noričas, jāsaka, ka par viņu pašu ir zināms apbrīnojami maz. Īstenībā nav zināms pat viņas īstais vārds. Viduslaikos bija tāda tradīcija, ka tika publicēti teksti, iespējami anonīmā veidā. Cilvēki ar savu personību mēdza atkāpties fonā, lai pats svarīgākais, proti rakstītās saturs, spēlētu galveno lomu. Uzskata, ka viņa ir bijusi benediktiešu mūķene. Daži vēsturnieki izsaka hipotēzi, ka jaunībā viņa bijusi precējusies, viņai pat bijuši bērni, bet tie ir miruši vienā no mēra epidēmijām. Julianna pieredzēja šausminošas mēra epidēmijas 7 un 26 gadu vecumā, bet precīzi mēs zinām galveno. Proti, tas ir kāds notikums, no kā izriet viņas vēlāk sarakstītā grāmata. 1373. Gada maijā, 30 gadu vecumā, šī sieviete smagi saslima. Slimības trešajā dienā visas cerības uz izveseļošanos bija pilnībā zudušas. Tika izsaukts priesteris, lai veiktu pēdējo svaidīšanu, kurš pēc tā laika tradīcijas sievietes sejas priekšā nolika krucifiksu, jo viņa bija paralizēta un varēja skatīties tikai taisni uz priekšu. Ieskatoties krucifiksā, viņa zaudēja samaņu, atjēdzoties tikai pēc diennakts, un tad sāka ātri atveseļoties. To, kas ar viņu notika minētajās stundās no 13. Maija līdz 14. Maija naktī, viņa vēlāk aprakstīja grāmatā ar nosaukumu Dievišķās mīlestības atklāsmes. Grāmatu rakstot, viņa jau bija kļuvusi par vientuļnieci, kas mitinājās mazā cellē piebūvē pie Julianas baznīcas Noričā. No šīs baznīcas arī atvasinās viņas vārds. Un proti, tai mirklī, kad viņai likās, ka viņa mirst, šī veselības krīze izpaužas kā klasiska transformējoša iniciācijas slimība, kā jūs to redzat. Proti, tai brīdī, kad viņai likās, ka viņa mirst, krucifiks viņas sejas priekšā piepeši atdzīvojās, un kā viņa raksta, Kristus viņai dāvāja 16 atklāsmes. To saturs bija tik nozīmīgs, ka šo atklāsmi pārdomāšanai, aptveršanai un pierakstīšanai Julianna veltīja visu savu atlikušo dzīvi. Sekoja 20, kā viņa raksta, iekšējās pamācīšanas gadi. Šīs atklāsmes, un tas nav vai ne nekāds pārsteigums, kļūst par viņas dzīves galveno saturu un jēgu. Un ja atklāsmes saņemšanas brīdī, kā viņa raksta, viņa ir analfabēta, tad vēlākajos gados viņa iemācās lasīt, proti šīs atklāsmes ir būtisks motivators, lai viņa iemācītos lasīt, un ne tikai lasīt,
bet viņi iepazīstas ar daudziem teoloģiskiem darbiem, ko var saprast no netiešām atsauksmēm grāmatas tekstā. Šādā ziņā Julijāna arī kļūst par pirmo sievieti rakstnieci angļu literatūras vēsturē. Viņas grāmata Dievišķās mīlestības atklāsums tiek uzskatīta par vienu no izcilākajiem viduslaiku garīgajiem rakstiem. Tiesa gan, plašāk Julijānas darbs ir kļūst pieejams tikai pēdējos 100 gados. Tad arī tulkots visdažādākajās valodās, tai skaitā pat japāņu un korejiešu, diemžēl latviešu vēl ne. Zīmīgi, ka viņas grāmatu izmanto ne tikai teologi, bet arī terapijas nolūkos psihologi. Tomas Mērtons dzīves nogalē Julijānu dēvēja par vienu no izcilākajām kristiešu mistiķēm. Lūk, šī sieviete, kuru tradīcija sauc par Julijānu, mums ir nozīmīga tāpēc, ka viņa, kā jau es pieminēju, dzīvo nemazāk sarežģītā laikmetā kā mēs. Īstenībā viņas laikmetā ir zināmas simetrijas ar mūsu laikmetu. Proti, viena pēc otras Eiropu pārsteigā mēra epidēmijas. Un mēra epidēmija salīdzinājumā ar Covid epidēmiju, kā jūs saprotat, ir kaut kas mega briesmīgāks. Nu, piemēram, mēra epidēmijās mēdz izmirt trešdaļa vai puse no kādas pilsētiņas iedzīvotājiem. Tas nozīmē, ka tie bija satricinājumi, no kuriem ilgstoši nevarēja atgūties visi, kas bija šo satricinājumu liecinieki. Vienlaikus notiek 100 gadu karš, garš, asiņains un īstenībā bieži vien bezjēdzīgs egocentrisku valdnieku interešu noteikts militārs konflikts. Visapkārt sabiedrībā valda sociālā netaisnība un, kā jau tas parasti mēdz notikt, to visu papildina diezgan izteikta garīgās dzīves degradācija. Ja tā varētu teikt, trūkst garīgu autoritāšu, kuras sabiedrība ņem pa pilnu. Un tāpēc mēs varam saprast, ka lielākais Julijānas jautājums, līdzīgi droši vien kā daudziem no mums, šādos dramatiskos laikos, ir jautājums par ļaunumu, ciešanām un cilvēcisko vainu. Jā, skatoties uz šo pasauli, Julijānai rodas dabisks jautājums, ko par to visu domā Dievs? Kurp tad īsti dodas pasauli? Lūk, kopā ar citām svarīgām atziņām viņa saņem šo neparasto atbildi. Brīvi pārstāstot, ja es to pārstāstu saviem vārdiem, viņai tiek sacīts, redzi, cilvēkam to ir grūti, neiespējami saprast. Taču vienīgais, kas tev ir jāzina, saka viņai Dievs, ka viss būs labi, visiem būs labi un visa veida lietas beigsies labi. Jūs piekritīsiet, ka dažos dzīves brīžos šādus vārdus gandrīz nav iespējams izrunāt. Nu, iedomājieties, kas šajos vārdos ir pasacīts. Viss būs labi. Visiem būs labi. Un visa veida lietas beigsies labi. Varētu likties, tie ir tādi neiespējami vārdi, par kuriem vispār ir grūti iedomāties, ko darīt. Un tāpēc lekcijas turpmākajā gaitā es labprāt vēlētos pakavēties pie šī dīvainā šķiet nepieņemamā, bet iespējams paša dziļākā teikuma pasaulē. Jā, ko tad tas īstenībā nozīmē? Kas tad tiek pavēstīts Julijānai pirms 650 gadiem? Kāpēc to drīkst sacīt? Vai kāpēc noteiktos brīžos tas piedzimst kā pati dziļākā pārliecība vai intuīcija mūsu sirdīs, ka mēs kaut kā savādā veidā par spīti tam, ko rāda mūsu acis, zinām,
Viss būs labi. Viss iet pretī tomēr labai nākotnē. Šos jautājumus, protams, mēs varam aplūkot no dažādām perspektīvām, gan no senās teoloģijas perspektīvas, gan mūsdienu psiholoģijas pētījumu gaismā. Nu, lūk, ja mēs mazliet ielūkojamies agrīno baznīcas tēvu darbos, tad nozīmīgi pamanīt, ka tādi izcili autori kā Origens vai Nisas Gregors uzsvēra, ka Dieva mērķis nav daļu pasaules un cilvēku sodīt, iznīcināt ellē, bet gan atpestīt pilnīgi visu esību. Vienkārši cilvēka veidošanās process ir ļoti ilgs, ļoti, ļoti ilgs. Nu, ja mēs ieskatāmies Bībelē, kā tas ir aprakstīts šai fantastiski dziļajā, ar dziļām metaforām pilnajā tekstā, tad, kā jūs redzat, Bībeles otrajā lapas pusē mēs lasām vārdus, tāda Dieva lielā programma, viņš saka, taisīsim cilvēku pēc mūsu tēla un mūsu līdzības. Un šīs grāmatas noslēgumā jūs tā simboliski redzat, vai ne, ka es tikko biju atšķīris šo grāmatu sākumā, un tagad te ir gandrīz pašas beigas. Pirmajā vēstulē Korintiešiem 15. Nodaļā mēs lasām par tādu lielo perspektīvu, pretī kuram šī attīstība notiek, proti, lai Dievs būtu viss visā. Jā, ļoti garš, grūts ceļš, kas stāv zem virsraksta, taisīsim cilvēku pēc mūsu tēla un līdzības. Iekams dievišķais varēs pilnībā izpausties caur šo cilvēku un šī cilvēka dzīvē. Viens no arī izciliem autoriem, autoritātēm senajā kristietībā Īzaks Sīriets kategoriski uzstāja, ka Dievs nevis ļaunumu atriebī, bet izlabo, transformē. Ar to, viņaprāt, Dievs atšķiras no cilvēkiem. Sašķirot cilvēkus pēc noteiktiem parametriem, nosacīti labajos un sliktajos, nav pārāk sarežģīti, vai ne? To spēj arī cilvēki. Dievs šādai darbībai pārāk nebūtu nepieciešams. Bet pēc viņa domām, lūk, Dievs no cilvēkiem atšķiras ar to, ka viņš vienkārši nevis kalibrē cilvēkus, sadalot tos pēc nopelniem dažādos segmentos, bet viņš spēj nederīgos notikumus, ja tā var teikt, nederīgas un ļaunas lietas, transformēt par derīgām un labām. Vienkārši rezultātu nevar redzēt tulīt. Kā jūs zināt, mūsu pasaule un cilvēks veidojas lēni. Te ir vajadzīgi miljoniem gadu. Dažkārt mēs nepāredzam attīstību vienas īsas cilvēka dzīves garumā. Bet mēs noprotam, ka tā patiesībā notiek visa cilvēks attīstība. Mēs kļūdāmies. Mēs izpaužam savus ievainojumus, ievainojot citus, bet kļūdas un ievainojumi kļūst par transformācijas materiālu. Arī Julianas atklāsmes skaidri atklāja, ka cilvēka nepilnības un kļūdas ir saistītas ar cilvēka izaugsmi, pārveidi, transformāciju. Pie dziļākajām garīgajām atziņām mēs nonākam apstrādājot savas kļūdas un vainas. Tādējādi sāpēs un mokās lēni dzimst aizvien vairāk Dieva līdzību atspūguļojošs cilvēks. Taču neparastos vārdus viss būs labi. Varētu paskaidrot, izmantojot dažas Karla Junga atziņas par cilvēku izaugsmu un transformāciju, kas mums var palīdzēt tos uztvert dziļāk.
Jungs viens no pirmajiem īpaši pievērs uzmanību cilvēka psihes transformatīvajai dabai, proti nepārtrauktai apziņas attīstībai, kas ved cauri krīžu virknei. Un es gribu uzsvērt, ka vārdu transformācija lekcijā es lietošu ar vienu nozīmi. Tā ir norise, kura veicina, lai cilvēkā aizvien vairāk atklātos viņa vai viņas dziļākā būtība. Vai lietojot Junga jēdzienu patība. Tātad transformācija ir dažādi notikumi vai spriedzes pilnas situācijas, kas veicina dziļākās būtības atklāšanos, kas sākumā nav acīm redzama, kaut kur dziļi paslēpta, manī vai tevī. Un Jungu es pieminu tāpēc, ka viņš pētīja cilvēka dvēseli tā, kā reti kurš pirms un pēc viņa. Viņš uzdrošinājās pats doties ļoti izaicinošos iekšējos ceļojumos. Par to jūs varat vairāk izlasīt sarkanajā grāmatā vai tā saucamajās melnajās grāmatiņās, viņa dienas grāmatās, piezīmu blociņos, kas nesen ir izdoti faksimilā. Šādā ziņā viņš joprojām unikāli atšķiras no citiem šīs jomas pētniekiem. Un piedevām viņš ir mums noderīgs tā iemesla dēļ, ka viņš par šo sarežģīto norisi, cilvēka transformāciju, vēsta, es domāju, mūsdienu cilvēkam daudz saprotamākā veidā, varbūt nekā seno kristīgo mistiķu teksti. Lūk, lai dziļāk uztvertu viduslaiku Julijānai sacītos vārdus, es gribētu pieminēt vairākus nozīmīgus Junga atklājumus, kas arī mums palīdz labāk saprast dzīves izaicinājumus. Un vispirms, tā ir atziņa, ka cilvēka psihi vai dvēseli veido vairāki spriedzē esoši polaritāšu pāri. Tie nodrošina nepārtrauktu iekšēju dinamiku, kustību, lai cilvēks neieslīgtu sastingumā. Šādi polaritāšu pāri ir vairāki. Te es pieminēšu tikai dažus piemērus. No piemēram, apziņa un bezapziņa. Manas esības saprotamā un nesaprotamā daļa. Katrs cilvēks, cilvēka apziņa sastāv no šīm divām pusēm. Viena daļa, kas ir saprotama, pārredzama, pat varbūt kaut kā kontrolējama. Bet nemitīgi šeit ir mūsu apziņas nepārredzamā, noslēpumainā, nekontrolējamā, neiepazītā daļa. Un šīs abas daļas, apziņa un bezapziņa, atrodas nepārtrauktā spriedzē. Ja, piemēram, kāds cits polaritātes pāris persona un ēna, tādā nozīmē, kā Jungs lietoja šos apzīmējumus, manas dzīves fasāde, veids, kā es gribu izskatīties citiem, veids, kā es pats gribu domāt, kāds es esmu, un noliektais, apspiestais, negribētais, izstumtais. Tur, kur ir izstumtas visas tās daļas, kuras es negribu redzēt sevī, kā es negribētu izskatīties, kā es negribētu domāt, kāds es esmu. Vai, piemēram, vēl viens šāds polaritāšu pāris – ego un patība. Proti, manas apzinātās, pārredzamās dzīves, psihas centrs. Ego, tas, kas skatās uz redzamiem un saprotamiem notikumiem un mēģina tos organizēt. Un patība, kas ir visas psihes, visa veseluma centrs, kas ap sevi organizē ne tikai to mazo daļiņu, ko mēs varam saprast, bet visu to psihes materiālu, kas notiek manī, kas mājo manī, kas es īstenībā esmu. Jeb, mēs varam, runājot par šiem polaritāšu pāriem, pieminēt divas pretējas vajadzības, kuras mājo cilvēkā, un man šķiet katrs cilvēks tās pazīst, proti no vienas puses nepieciešamība adaptēties, proti pielāgoties sabiedrībai un pārējiem, vai ne? Nu, tā ir būtiska nepieciešamība, būt saprotamam, būt pieņemtam, akceptētam, novērtētam,
iegūt tur draugus UTT, bet no otras puses ir cita vajadzība, vajadzība izpaust savu īpašo būtību, būt pašam. Un tas nevienmēr nozīmē adaptēties vai pielāgoties vispār pieņemtiem noteikumiem vai vispār pieņemtiem dzīves modeļiem, kurus mēs redzam ap sevi. Es nepieminu šos apzīmējumus tāpēc, lai jūs apgrūtinātu ar specifiskiem jēzieniem, bet lai atgādinātu vienu būtisku lietu, kuru mēs šatad aizmirstam, cilvēks ir ļoti sarežģīta būtne. Kāpēc mūsu dzīvē notiek sarežģīta notikumi? Tāpēc, ka cilvēks ir daudz, daudz sarežģītāka un noslēpumaināka būtne, nekā mums gribētos domāt. Lūk, respektēt to, cienīt šo sarežģītību, nozīmē jau spērt būtisku soli pretī mūsu iekšējās dzīves, jeb visas dzīves kopumā, respektēšanai, iepazīšanai, iekļaušanai. Lūk, šie polaritāšu pāri, kurus ikdienā nereti pieredzam kā izmisuma cēloni, vai ne? Jo nu, šīs polaritātes mūs plēš uz pusēm reizēm, radot sāpīgas dilemmas. Šie mūs dažkārt tik ļoti apgrūtinošie polaritāšu pāri vienlaikus ir arī iespēja, jo spriedze ir enerģijas izaugsmes un līdz ar to transformācijas avots. Nu, līdzīgi kā elektrībā plus un mīnus rada enerģiju. Tātad mūsu uzdevums ir nevis atbrīvoties no manis traucējošās puses. Nu, ziniet, kā tas bieži notiek, ja polaritāšu pāris, kas plēš manus pusēm, varbūt vienu pusi vienkārši nogriezt un izmest, un es paturu to vienu nosacīti labo, kas man patīk. Bet lūk, uzdevums ir nevis atbrīvoties no manis traucējošās puses, bet polaritātes apvienot jaunā sintēzē, mācoties tās izturēt un pamanīt tajās apslēpto mērķtiecību. Mūsos mājo pretrunas. Tā mēs esam veidoti. Ļoti, ļoti svarīgi to saprast. Tā mēs esam veidoti. Taču pateicoties tām, mēs augam. Tā ir šī iekšējā pretrunīguma jēga un nozīme. Nākamā svarīga atziņa. Jungs savos pētījumos nonāk pie ciešas pārliecības, ka katra cilvēka dzīlēs ir apslēpta dziļa garīga noturība, kuru vada, kā viņš saka, kāds zināšanu lokus, kas nav atkarīgs no mūsu ego apziņas. Un to viņš nosauca vārdā patība ar lielo burtu. Proti patība ir noslēpumainais dvēseles centrs, neredzamais dzīves pievilkšanas, gravitācijas spēks, tās fundamentālais pamats, kas spēj apvienot un izturēt visu. Jā, mums ir bieži vien grūti izturēt daudzas situācijas un mēs sabrūkam, bet kaut kur dzīlēs manī ir kāds fundamentāls pamats, ieklausoties, kas spēj apvienot un izturēt visu. Jo vairāk mēs esam ar to vienoti, jo vairāk pretrunu mēs spējam izturēt un apvienot. Jo jaudīgāk var notikt mūsu dzīve, dzīves attīstība neraugoties uz tajām mājojošajām pretrunām. Lūk, ja mēs atgriežamies pie Julianas sacītajiem vārdiem, kāpēc var sacīt, ka viss būs labi? Pasaulē, kurā nebūt neizskatās, ka viss ir labi, tieši otrādi liekas, viss ir slikti. Tāpēc, ka šīs pasaules, šīs dzīves pamats ir absolūti drošs un nesatricināms. Šķiet to laiku pa laikam sajūt sevī gandrīz katrs cilvēks. Un ir tie brīži, kad mēs pavisam skaidri saprotam, ka dzīvē ir skaidrs virziens, un mēs varam būt droši arī visnedrošākajos brīžos. Taču šis pamats ir jāatrod. Un te, protams, mūsos dzimst jautājums, bet kā to izdarīt?
Un te es atkal gribētu atsaukties uz Junga vārdiem. Viņš kādā vietā raksta un ieklausieties. Ir vērts šajās rindās mazliet ieklausīties un tās uztvert. Viņš raksta, pati augstākā un pati izšķirošākā pieredze no visām ir palikt vienatnē pašam ar sevi. Cilvēkam jāpaliek vienam, ja viņš vēlas uzzināt, kas viņu balsta, kad viņš vairs nespēja balstīt pats sevi. Tikai šī pieredze var viņam sniegt nesatricināmu pamatu. Tā saka Jungs. Un varbūt mums palīdz saules sistēmas analoģija, ja mēs tā iedomājamies, kā tā izskatās. Proti, mūsu dzīve riņķo ap patību, kā zeme riņķo ap sauli. Un patība vienkārši pakāpeniski mūs apspīd, caurspīd, rada nepieciešamos nosacījumus attīstībai un aizvien vairāk izpaužas mūsos. Un te ir tas paradoks, varētu sacīt, kas ir jādara zemei. Vienkārši jāgriežas ap sauli un jāļauj tai sevi apspīdēt. Un šī griešanās ap sauli atrašanās saules iedarbībā attīsta, veicina visus tos procesus, kas notiek uz zemes. Lūk, līdzīgā veidā cilvēkā un pasaulē aizvien vairāk izpaužas mūsu iekšējais uzdevums. Mēs nevis kaut kur lineāri kustamies projām, bet mēs riņķojam ap dziļāko būtību. Un, ja mēs sadarbojamies ar to, ja mēs atveramies tai, šī mūsu dziļākā būtība var aizvien vairāk un spilgtāk izpausties mūsos. Un tādā veidā mainīt mūs, transformēt mūs. Ja mēs ielūkojamies divās lielās un cienījamās garīgajās tradīcijās, kristietībā un budismā, mēs īstenībā atrodam tieši to pašu vēsti, kas ir pausta ar atšķirīgiem tēliem. Abas tradīcijas uzsver ieklausoties, ka dzīves uzdevums ir nevis izvairīties no spriedzes, kā mēs parasti domājam, bet pieņemt un izturēt spriedzi. Garīguma jautājums lielais ir, kas man ir jādara, kas man palīdz manas dzīves neizbēgamo spriedzi izturēt, ļaut tai man iedot nepieciešamo augt caur to. Un šādā ziņā divi dziļi simboli ir mums pazīstamie tēli – Jēzus pie krusta vai, piemēram, meditējošais Buda. Divi tēli, kas rāda, kā pretrunu spriedzi izturēt. Krusts ir viena pretrunu spriedzes izturēšanas zīme. Tu esi pienaglots cieši pie vienas vietas. Un tu vari šo vietu, līdzīgi kā dzīve, mūs pienaglo pie kādas vietas, noraidīt, protestēt, pret to nepieņemt. Vai to pieņemt un ļaut tai sevi pārveidot un vest no krusta pretīm augšām celšanās notikumam. Un līdzīgi Buda, apsēžoties meditācijā, iegremdējoties meditācijā, kas ved pretī apgaismībai, pamatojas uz šīs pārliecības, kā to vēsta senā tradīcija, es apsēdīšos šeit vienā vietā, šajā ciešanu un mīklu pilnajā pasaulē, un es šeit sēdēšu tik ilgi, iekams es nepiedzīvošu. Atbildi, iekšēju skaidrību, par ko ir viss šis stāsts, vai arī vienkārši šeit nomiršu. Viens ir pienaglots vienā vietā, otrs labprātīgi nolēmīja apstāties un palikt vienā vietā līdz atbildes saņemšanai. Bet katrā ziņā šīs tradīcijas rāda, kā pieņemt savu dzīvi un izturēt sāpes.
Un, protams, mīļie draugi, tas nepavisam nav vienkārši. Un par to liecina Jēzus sacītie vārdi pie krusta, kurus mēs varam lasīt evaņģēlijos, no vārdiem mans Dievs, kāpēc tu mani esi atstājis, līdz tavās rokās es atdodu savu garu. Kā jūs varat iedomāties, tur pa vidu ir sāpīgs iekšēju izskaidrošanos process. Pieņemot tos dzīves noteikumus, kuros mūsu dzīve ir noslēpumai nolikusi. Un pieņemot tos kā izaugsmes un pārveides galvenos rīkus. Pieņemot, ka tie notikumi mūsu dzīvē, kas nav atkarīgi no mums, ir uzdevumi, kuri mums var palīdzēt augt, kuri mūs grib mainīt. Šīs tradīcijas rāda, kā atrast atbalsta punktu sevī, savas apziņas vai dvēseles dzīlēs, dievišķajā pamatā. Jo, protams, ne jau pats cilvēks var saņemties un vienkārši atrast veidu, kā izturēt šīs nepanesamās dzīves ciešanas. Stāsti par to, kā atrast kādu pamatu, kas ir dziļāks par mani, lielāks par mani. Lūk, to, par ko mēs tikko runājam, to nesatricināmo, stabilo pamatu, uz kura nostājoties, ja tu to sasniedz, viss ir izturams un viss ir apvienojams. Un tad, lūk, stāvot šajā dziļākajā pamatā, tad ik viens izaicinājums un spriedze var piepeši kļūt par visbūtiskāko rīku vai degvielu manai izaugsmai, pārveidei. Nu tātad, mīļie draugi, transformācija notiek pretpolu sadursmē, sintēzē. Tas ir process, kurā aizvien vairāk kļūstu pats par sevi. Tā ir nonākšana saskaņā ar savu dziļāko būtību. Sākumā es to nepazīstu un dažreiz pat nezinu, ka tāda ir. Bet tomēr tas ir stāsts par to, kā es varu nonākt saskaņā ar šo dziļāko būtību sevī. Bet tas nav stāsts par tādā sabiedriskā nozīmē par kļūšanu par perfektu, ideālu cilvēku. Pārveides procesā esošs cilvēks parasti nav ideāls cilvēks, kas automātiski izraisīs jūsu apbrīnu. Tas, kurš atrodas transformācijas procesā, tā rezultātā visbiežāk ir līdzīgs, no ja mēs lietotu līdzību, līdzīgs nepabeigtam mākslas darbam. Jūs zinat, mākslinieks ir nostājies pie molberta un uzvilcis dažas līnijas, un sākumā tās līnijas vēl nepēc kā neizskatās. Bet pakāpeniski tur varētu nākt klāt vēl jaunas līnijas, un tad pakāpeniski tur varētu sākt kaut kas veidoties. Bet aplūkojot mākslas darbu tā tapšanas vidū, mēs nekādu dižo pilnību vēl neredzam. Ja transformācija cilvēku ved pie pilnīgākas un dziļākas kļūšanas pašam par sevi, par to, kas es esmu un vienmēr esmu bijis, tad tas nozīmē, ka pārveide paradoksālā veidā mūs vienmēr atgriež pie kaut kā sena. Tas ir tas savādais, vai ne? Tā ir kaut kas ļoti, ļoti jauns. Un tomēr, kas ved mūs pie kaut kā ļoti, ļoti sena, bāziska. Ir svarīgi pamanīt, ka transformācija ir apzināšanās, atklāsme un izpaušanās, bet ne pašpilnveidošanās. Tāda sevis uzkonstruēšana un arī bieži vien nepārmaiņu uz labāko, un nepārvēršanās par ideālu cilvēku, ko nu katrs mēs saprotam ar šiem vārdiem. Cilvēks transformācijas procesā ir kāds, kas īsteno savu būtību maksimāli iespējamajā pilnībā un iedvesmo citus darīt tieši to pašu. Viņš vai viņa aug. Un tādā ziņā var kļūt par pašu noderīgāko cilvēku šai pasaulē, izpaužot tieši to sevī savā dzīvē,
kādēļ šajā pasaulē es esmu atnācis. Taču mūsu tēmas kontekstā ir svarīgi pamanīt, ka transformācija ir šīs noslēpumainās patības izpaušanās, atklāšanās, izvēršanās process, kas, kā atceraties, vienmēr sevī iekļauj krīzes un konfliktus. Dažkārt ļoti radikālas dzīves pārmaiņas. No vienas puses mani izpaužas kaut kas aizvien lielāks. Taču tas, protams, izraisa vecās dzīves agoniju. Reizēm šie skarbie pārbaudījumi ļoti burtiski atgādina nāvi un atdzimšanu. Nevelti tas ir būtisks tēls dziļu pārmaiņu attēlošanai. Un tas mūs atkal aizved pie dramatiskās karu tēmas. Protams, pastāv dziļa dinamiska miedarbība starp sabiedrību kopumā un to, kas notiek individuālā cilvēka psihē. Transformācijas procesu šķērso gan indivīdi, gan sabiedrības. Un tāpēc nemieras cilvēkā vienmēr izpaužas sabiedriskā nemierā. To nojauta jau senie grieķi, proti, ka karš varētu būt ļoti specifiska transformācijas izpausme. Grieķu mītiskā intuīcija izpaužas stāstā par Aresa un Afrodītes vai romiešu versijā tātad kara dieva Marsa un mīlestības dievietes Venēras laulībām. Tātad divi šķietami tik ļoti pretēji dievi, kara dievs un mīlestības dieviete salaulājas. Kā rezultātā piedzimst bērns vārdā harmonija. Ļoti neparasts, intuitīvs redzējums vai atskārsme. Vai tas nozīmē, ka lieli kari spēj izraisīt, radīt, pievilkt lielu mīlestību? Vai tas nozīmē, ka pie mīlestības un harmonijas ved ceļš cauri kariem un nemieru? Nav iespējams ļoti vienkāršot atbildēt uz šiem jautājumiem. Un es to šeit nepretendēju darīt. Bet es vienkārši vēlos, lai jūs sajustu kādas ļoti smalkas līnijas no tā, kas notiek katrā no mums saistībā ar lielajiem pasaules procesiem un saprast, ka šīs iekšējais trauks un ārējais trauks ir ļoti cieši savienoti. Īsta transformācija izraisa vecās sistēmas agoniju, kad pazīstamās senās tradicionālās struktūras sabrūk. Tām bieži vien seko ilgs haosa, dezorientācijas, trauksmes periods, kurā tad lēni un mokoši dzimst jaunais. Ļoti sarežģīts, citiem vārdiem ir ceļš pretī īstai harmonijai. Saprotiet, tas nav stāsts par to, ka pieci cilvēki sanāk kopā un saka, mēs harmoniski dzīvosim, bet mūsos pašos tur ir daudz, kas neatrisināts, tur mūsos pašos ir agresija, kāri un viss pārējais. Mūsos jānotiek noteiktiem procesiem, lai harmonija varētu īsti dzimt, jeb lai mēs varētu būt kaut kādā ziņā harmonijas ienesēji šai pasaulē. Taču ir vēl kāds nozīmīgs Junga atklājums, kuru es gribētu šeit pieminēt. Tas ir tā saucamais kompensācijas likums. Lai aprakstītu cilvēka pakāpenisku kļūšanu par neatkārtojumu personību, individualitāti, nedalām un vienotu cilvēku, Jungs izmantoja jēdzienu individuācija. Jungs uzskatīja, ka individuācijas vadošais spēks ir patība, proti tā ir tā dzīļu gravitācija, kas velk tevi uz priekšu pretī noteiktam mērķim, bet mehānisms, ar kura palīdzību tā izpaužas apzinātajā dzīvē, ir kompensācija. Es saprotu, ka pirmajā brīdī to dzirdot, vai ne, tas skan ļoti tehniski.
Bet jūs tūdaļ pamanīsiet, ka runa ir par mums visiem pazīstamiem, ļoti dzīviem, ļoti uzskatāmiem dzīves procesiem. Ego attīstība alaži notiek ļoti vienpusīgi. Citiem vārdiem, kā jūs to labi zinat, ja esat ieskatījušies sevi, kaut kas mūsos attīstās, kādas līnijas attīstās, kaut kas paliek nepamanīts, kaut kas paliek neattīstīts. Tā mūsu izaugsme notiek ļoti asimetriski. Kaut kas tiek uz priekšu pirmais, kaut kas atpaliek, kaut kas iesprūst. Lūk, bezapziņa šo vienpusību sāku kompensēt. Cilvēks ir tāda sistēma, ka tiklīdz tajā rodās kādas nesamērīgas asimetrijas. Tā pārējās daļas tās mēģina kompensēt, izlīdzsverot. Tas ir saprotams. Tādā veidā rīkojās arī cilvēka organisms, vai ne? Ja, teiksim, kāds orgāns ir slims vai tu esi ierobežots viena veida funkcijās, tad citas funkcijas mēģina to nobalansēt, lai tomēr organisms spētu puslīdz veiksmīgi dzīvot. Lūk, tieši tas mēdz notikt cilvēka dzīvē, tad, kad vienpusīgiem sasniegumiem vai vienpusīgiem izaugsmes izrāvieniem seko notikumi, dažreiz ļoti grūti saprotami notikumi, kuru mērķis ir izlīdzsvarot tikko notikušās attīstības vienpusību. No piemēram, klasiska kompensācija ir sapņi. Dzīvē viss var iet uz augšu, tā man var likties, bet naktī mani moka dramatiski sapņi. Kāpēc? Kompensācijas uzdevums ir nodrošināt līdzsvaru dvēselēm. Un visspilgtā kompensācija Junga izpratnē atklājas atkārtotos sapņos. Proti, nepārtraukti tavā acu priekšā, tur, kur tu nevari pārslēgt kanālus, vai ne, tā, kad mēs sapņojam, mēs esam bieži vien tā kā tādi cilvēki bez izvēles, mēs esam spiesti skatīties to, ko mums mūsu dvēseli rāda. Mūsu priekšā atkārtojas vieni un tie paši sižeti. Kaut kas tev noteikti ir jāredz. Kaut kas tev ir jāpamana, kaut kam tev ir jāpievērš uzmanība, kam tu nepievērš uzmanību, lai tajā dzīvē, ko tu dzīvo, atgrieztos līdzsvars. Tie ir bezapziņas procesi, kas spontāni izpaužas sapņu simbolos un veicina cilvēku izaugsmi. Dažkārt varbūt jūs esat sastapušies ar šo intuīciju, pie dažiem veciem, gudriem cilvēkiem, kuri tad, ja viņi redz kādu cilvēku tādus vienpusīgus sasniegumus vai kādi nāk dižodamies ar šiem vienpusīgajiem sasniegumiem, viņi saka, nepriecājies par agru, jo tur varētu nākt kāds notikums, kas tevi atkal nosēdina uz zemes. Un redzat, tas nesaistās ar to, ka mēs nedrīkstētu priecāties, tas nesaistās ar to, ka lūk kādi veci cilvēki mums neļauj būt priecīgiem un pieķērts klāt sliktas lietas. Nē, nē, tur ir gudrība proti par to, ka mēs bieži naivi priecājamies par ļoti asimetriski attīstītām lietām. Proti, mēs priecājamies, ka mēs uz kaut kā cita rēķina esam vienā jomā kaut ko ļoti ieguvuši. Un nesaprotam, ka priecāties par to varbūt nevajadzētu. Jo ļoti drīz to tevis radītu asimetriju ļaus sastapt dzīve to kompensēs. Proti, tava dzīve ir kļuvusi tik vienpusīga, ka viss pārējais sāks protestēt pret šo vienpusīgo izrāvienu. Tāpēc pēc šķietami priecīgiem brīžiem
Bieži vien tie pamatā ir vienpusīgi izrāvieni. Vēlreiz tas nav stāsts par to, ka mēs nedrīkstam priecāties. Bet tas ir stāsts par to, ka cilvēki lielumkārt savā dzīvē priecājas par tādām no konteksta izrautām detaļām, nesaprotot, cik ļoti šīs detaļas var būt slimīgi reaģē ar visu pārējo. Tāpēc šķietami pēc tādiem vienpusīgiem izrāvieniem mēdz sekot dramatiskas korekcijas. Ne kā sots, bet gluži vienkārši par sevi atgādina aizmirstais. Sistēma sevi līdzsvaro. Ja tu domā ilgstoši attīstīt kaut kādu vienu līniju, slimīgi attīstīt to pārāk tālu, tad nu, tā pārējā sistēma to nevar noturēt. Tad ir jādara kaut kas, lai tevi apstādinātu šajā slimīgajā viena ceļa iešanā tālāk uz priekšu. Jungs uzsver, ka bezapziņu kompensē cilvēka ego apziņu. Visas dzīves garumā visdažādākajos veidos, pašos dažādākajos veidos. No piemēram, veicinot pārteikšanos, tu pasaki kaut ko, ko tu nebija domājis, bet īstenībā tu pasaki tieši to, ko tu biji domājis. Veicinot aizmiršanu, ka piepeši tu kaut ko aizmirsti, vai varbūt garīgas atklāsmes kā Julianai, izraisot nelaimes gadījumus, katastrofas, iemīlēšanos vai negaidītas veiksmes, rosinot iedvesmojošas vai varbūt neprātīgas idejas, kas ved pretī bezdibenim. Citiem vārdiem vēlreiz, draugi, tas ir stāsts par to, ka atšķirīgu lietu līdzsvarošanai nepieciešami ļoti atšķirīgi impulsi vai notikumi. Jūs saprotiet, pa ko ir stāsts. Dažkārt, lai kompensētu kaut kādu vienu ļoti slimīgu vai asimetrisku izrāvienu cilvēka dzīvē, kas apdraud visu viņu dzīvi, viņš vienīgais to nesaprot. Nu, tur ir vajadzīgi dramatiski notikumi, lai tevi piebremzētu vai kompensētu šo norisi. Jungs pa to raksta ļoti dziļus vārdus. Viņš saka, apziņa un bezapziņa neizveido vienu veselumu, ja vienu no tām apspiež un rada zaudējumu otrai. Ja tām ir jācīnās savā starpā, lai mazākais tā ir godīga, līdzvērtīga cīņa. Abas daļas ir dzīves aspekti. Apziņai ir jāaizsargā savs saprāts un pašai sevi. Savukārt, bezapziņas haotiskajai dzīvei arī ir tiesības eksistēt tādā mērā, kādā mēs to spējam izturēt. Tas nozīmē vienlaicīgi gan atklātu konfliktu, gan atklātu sadarbību. Proti, tas ir svarīgi, ka mēs veidojam apzinātu un definētu mūsu dzīves ietveru, bet lūk šai apziņai, šai, ja tā varētu sacīt, ierobežotās paredzamības teritorijai nepārtraukti ir nepieciešama jauna enerģija, kas tajā ieiet, jauns materiāls. Un šeit ir vajadzīgs bezapziņas avots, bezapziņas palīdzība. Bet, protams, dažkārt, ja no mūsu dzīvē no bezapziņas nonāk pārāk liels materiāla daudzums, mēs to nespējam aptvert. Tas ir tas sāpīgais, sarežģītais līdzsvarojums starp apzināto un neapzināto. Abas ir nepieciešamas cilvēka dzīvei. Abas veido cilvēku. Nepietiek ar vienu vai otru. Un Jungs noslēdz, tādam acīm redzot arī jābūt ceļam, kas apslēpts cilvēka dzīvē. Tas ir senais āmura un laktas princips. Dzelzs gabals, kurš atrodas pa vidu, tiek izkalts par nedalāmu vienotību, personību. Citiem vārdiem, cilvēka individuācijas pamatā nav mierīgs, tāds miegains augšanas process, bet pastāvīgs konflikts starp pretējībām. Tas, pie kā nonāk cilvēks, kad uzņemas uzdevumu izturēt konfliktu starp daudzo spriedzē esošo polaritāšu abiem poliem, piemēram, šis mans raksturs un pieredze ir iegūts ar sadursmi un pārdzīvojumu starpniecību. Tas ir iegūts cauri sadursmēm
berzējoties, ja tā varētu metaforiski teikt, apziņai un bezapziņai. Tad dzimst kāds būtisks jautājums, par ko mēs arī esam aicināti padomāt. Un atkal es varbūt atļaušos neatbildēt šo jautājumu, jo tas jautājums arī nav tik vienkāršs, bet par to būtu vērts pārdomāt. Sakiet, kā jums šķiet, vai karš varētu būt kaut kā kompensācija? Un ja tā, ko tas kompensē cilvēcē? Vai varbūt mēs varētu jautāt vēl savādāk, no kādām lielākām briesmām tas varētu palīdzēt izvairīties? Vai kā neiedomājamu trūkumu, deficītu, uzrāda tas, ka mēs sastopamies ar kara šausmām? Kas trūkst cilvēcē? Lai uz trūkstošo mēs būtu spiesti redzēt tik dramatiskus norādījumus. Kas mums palīdz pie transformācijas, tur droši vien mēs varētu pieminēt trīs lietas. Galvenais līdzeklis ir tā saucamais transformējošais tēls. Tēli, sapņi, dzīvi cilvēki kā paraugi, kurus mēs kādreiz piedzīvojam, un tad tas mums neliek mieru, vajā, izraisa vēlmi kaut ko darīt, rīkoties, stimulē, dzimt jauniem plāniem. Šis transformējošais tēls ir viens no galvenajiem motoriem, kas iekustina mūsu pārmaiņu ceļā. Es domāju, ka daudzi cilvēki ir piedzīvojuši kaut kādā nozīmē situācijas, kad sastopot kādu tēlu, nezinu, notikumu, izlasot grāmatu, kaut ko dzirdot, redzot kādu cilvēka piemēru UTT, piepeši jūs sajūtat sevi enerģijas pieplūdumu, kas izraisa vēlmi kaut ko darīt, rīkoties, stimulē jaunus plānus. Un cilvēki piepeši ir gatavi pārveidot visu savu dzīvi. Piepeši dzīves vidū tu esi sastapis kaut ko, caur ko tev pieskaras mūžība, un tu piepeši jūti, šis ir tas mirklis, kurā es vēlos kaut ko fundamentāli mainīt. Dažādi ir šie transformējošie tēli, kas uzrunā cilvēkus. Dažādos laikmetos droši vien arī tie ir dažādi tēli. Un atkarībā no tā, kurā vietā es atrodos savā dzīvē, no tā arī ir atkarīgs, kurš tēls spēj uzrunāt tieši mani. Bet bieži vien tas ir sākums kustībai un attīstībai mūsos. Otra lieta, kas ir jāpiemina, pie transformācijas ļoti palīdz tuvas attiecības, jeb attiecības vispār. Daudziem cilvēkiem attiecības vai laulība, neatkarīgi no tā, vai tā ir viegla vai grūta, var kļūt par sarežģītu, bet transformējošu, veidojošu procesu, kas maina cilvēku un viņa dzīvi dažādos aspektos. Dažkārt tieši sarežģītas attiecības var būt ļoti jaudīgs rīks, kas kaut ko motivē mainīt. Un visbeidzot, trešā lieta, kas ir jāpiemina, mums ir būtiski nepieciešams nobriedis garīgums. Nevis kaut kāds garīgums. Nevis garīgums, kas apkalpo mūsu egoistiskās vajadzības un kompleksus. Vai grib paturēt mūsu nenobriedušā stāvoklī kā tādus infantīlus bērnus. Arī tādas garīguma formas nereti mēs sastopam. Ne tāds garīgums, kurš grib rosināt mūsu nedomāt, jo redziet, ir jau gatavas atbildes, kuras jums vienkārši jāiemācās no galvas. Nobriedis garīgums, kā to saka kāds jauks autors James Hollis. Viņš saka, nobriedis garīgums reti kad piedāvā atbildes. Tā vietā ar katru reizi mums tiek uzdoti aizvien sarežģītāki jautājumi, kas vēlas mūs vest pie aizvien lielākas dzīves. Tas nav stāsts par vienkāršām atbildēm, kuras atliek iemācīties no galvas. Nē, nē. Tev tiek uzdot aizvien grūtāki jautājumi,
Tev ir jāatbild šie jautājumi, un tas tevi mudina augt. Lūk šāds izaicinošs garīgums, kurš tev mudina vienmēr spert soli tālāk uz priekšu savā izaugsmē. Tas ir nobriedzis garīgums, kurš īstenībā mūsdienu pasaulē nemaz nav tik vienkārši sastopams. Ja dvēsele meklē savu dziedināšanu, cieš no vienpusības un cenšas kompensēt, jeb, kā mēs tikko pieminējām, labot mūsu kļūdas, tad tas nozīmē vēl kādu interesantu lietu, ka kaut kas svarīgs izpaužas arī mūsu dzīves asimetrijās. Jā, slimīgās izpausmēs, ja tā varētu teikt. Un te mēs nonākam pie vēl vienas svarīgas tēmas. Lai cik tas dīvaini neizliktos, viena no dvēseles dāvanām ir psihes asimetriskās izpausmes vai, nu, dažkārt pat varētu sacīt patoloģijas, ja vien jūs nepieķeraties šim vārdam pārāk smagi. Respektīvi, viss tas, kas izpaužas šķietami slimīgā, asimetriskā, dīvainā formā. Tās ir situācijas, kad attiecību pārrāvums ar dvēseli ir kļuvis tik liels, ka tā sāk protestēt un saukt mūs pie atbildības. Dzīļu psiholoģija zina, ka depresijas vai trauksmes simptomi var būt dabiska psihes pašizpausme. Vēlme pievērst uzmanību kaut kā trūkumam, kas neļauj īsti dzīvot un traucē sasniegt dzīves mērķi. Par to daudzes savās grāmatās raksta Thomas Mūrs un manis jau pieminētais James Hollis. Šādās situācijās iekams mēs cenšamies šīs asimetrijas vai patoloģijas pēc iespējas ātrāk novērst, iekams mēs to daram, ir svarīgi uzdot sev dažus jautājumus. Kāpēc? Kā es domāju, kāpēc manī šie simptomi radušies? Ko tie vēlas man pasacīt vai no manis panākt? Kādas pārmaiņas dzīvē man būtu jāveic? Atcerēsimies, ka psihopatoloģija burtiski nozīmē dvēseles ciešanas. Un te ir mazliet varbūt jāpārdomā par šo tēmu sāpēm un ciešanām, un jāredz mazliet starpības starp šiem diviem vārdiem. Sāpes ir fizioloģiska kategorija. Tās vienmēr vajag mīkstināt, jo sāpes ietekmē gara izturību. Sāpes jānovērš, taču redzat, ciešanas ir garīga parādība. Tās neizbēgami paceļ jautājumu par jēgu. Kā jūs zinat, ciešot sāp dvēsele. Tev ir kāds jautājums, ko tu nespēj atbildēt. Tev ir kaut kas, pie kā tu nevari nonākt. Un sāp tava dvēsele. Ciešana uzdoto jautājumu dziļums un spēks. Nereti ir vienīgais, kas spēj mūs izvest no pašpietiekamas dzīves un ikdienas, noliekot izvēles priekšā starp izaugsmi no vienas puses vai regresu. Kā gan lielās pasaules reliģijas būtu varējušas kļūt par cilvēces kopīgā mantojuma daļu bez Kristus, Budas, Mozus, Abrahāma, Muhameda un citu ciešanām? Ciešanas mūs noliek situācijā ieklausoties, kas pieprasa kaut ko lielāku, nekā mēs parasti esam spējīgi. Tāpēc mēs ciešam. Šo uzdevumu ieraudzīt un pieņemt jau vien ir milzīgs ieguldījums dvēseles ziedināšanā. Bēgt no tām nozīmē nemitīgi sevi uzlūkot kā upuri, un galu galā tas nozīmē bēgt arī no Dieva un savas dzīves. Šo ego programmu, šo dabisko programmu vēlmi nostiprināties, saglabāt komfortu, kārtību, kontroli, drošību, to nevajag nosodīt. Bet gluži vienkārši ir jāpamana, ka tādā veidā dzīvojot, mēs ierobežojam savas dzīves pilnību. Mūsu kultūrā ir izplatīta fantāzija, ka kaut kā varbūt varētu
izvairīties no dzīves izaicinājumiem un grūtībām. Taču dzīve mūs periodiski ievedīs pārbaudījumos. Un nekāda pareizā domāšana, pareizā uzvedība, pareizā teoloģija vai pareizā psiholoģija mūs neatbrīvos no šīs nokāpšanas. Tie, kas jums apgalvo pretējo, reāli ir šarlatāni. Vai tā nav dīvaina sakritība? Jo vairāk esam sasnieguši ārējā pasaulē, jo nereti mazāk miera iekšējā pasaulē. Dzīves dienas kārtībā nav jautājums, kā izvairīties no ciešanām, bet gan kā dzīvot iespējami apzināti, kad mēs ar tām saskaramies. Katra kritiska situācija mūsu priekšā noliek uzdevumu, kura risināšana, starp citu nevienmēr atrisināšana, bet vienkārši risināšana, dara dzīvi piesātinātāku un bagātāku, bet ne bezjēdzīgāku. James Hollis šajā sakarā pauž fantastiski dziļu atziņu rakstot: dzīve nav problēma. Dzīve nav problēma, ar kuru jātiek galā, bet daudzas satikšanās ar visumu, ar lielo burtu, kas mūs aicina dzīvot tik piepildīti, tik pilni, cik vien iespējams. Izvairoties no dzīves pilnības, mēs kļūstam neusticīgi mūsu ierašanās uz zemes mērķim. No tātad dzīve nav problēma, ar kuru jātiek galā. Daudz cilvēku tā domā, vai ne? Kā tikt galā ar šo problēmu vārdā dzīve? Dzīve ir daudzas satikšanās ar visumu, ar noslēpumu, ar Dievu. Daudzas satikšanās, ļoti dažādas, kuras visas dažādā veidā aicina dzīvot vai izaicina dzīvot tik pilni, cik vien iespējams. Ja tu no tā izvairies, tad principā tu esi kļūst neusticīgs savas ierašanās uz zemes mērķim. No tā tad transformācija nozīmē pieņemt visu dzīvi, neizvairīties no dzīves. Izvairīšanās no dzīves krīzēm, lai cik baismīgas tās neizskatītos, ir bēgšana no dzīves pilnības, kur iespējams izpaust tikai paradoksos. Jā, mūsu ego ir gatavs darīt visu, ko vien vajag, lai tikai ar kontroles palīdzību sev nodrošinātu komfortu. Taču dvēsele ir pievērsta veselumam. Veselums neaicina uz komfortu, drīzāk tas ielūdz iztukšot līdz galam šo savdabīgo stipro dzērienu vārdā dzīve. Tātad saprotiet, stāsts nav par komfortu, bet stāsts ir par veselumu. Un tā var gadīties, ka šīs divas tieksmes mūsos, viena vēlas komfortu, otra veselumu, tās var vest pretējos virzienos. Tā ir arī viena no spriedzēm, kur ir sevi jāatpazīst un jāiztur. Un šī šķietami neizturamā konflikta klātbūtne īstenībā ir apstiprinājums jūsu dzīves īstumam. Dzīve, kas ir nošķirta no pretrunām, ir tikai puse no dzīves. Jebkurš pasaules uzskats, kas izslēdz paradoksu, mums atņem veselu pusi dzīves. Tas nozīmē, ka katra krīze var būt bagātināšanās, pat tad, ja konkrētajā mirklī mēs to tā neredzam. Tā ir atvērtība apziņas padziļināšanai, kur iespējams apgūt tikai pieredzē, piedzīvojot, ko īstenībā nozīmē pretējības un spriedze manī. Tie ir šaurie vārti uz patiesu nākot, uz aizvien nobriedušāku cilvēci. Manuprāt, tieši to mums jau 2000 gadus vēlas atklāt lieldienas.
lielie lieldienu notikumi, kas ir aprakstīti šajā dziļi metaforiskajā tekstā, kas izpaužas divos ietilpīgos vārdos – mirt un augšām celties. Jā, kā tad var viss būt labi, ja mēs palūkojamies pasaulē un redzam pretējo? Ko mums vēlas atklāt noslēpumainie Julianas pierakstītie vārdi? Un te es noslēgšu ar kādu mazu piemēru, iespējams paņemt no dzīves ikdienas. Jūs varat iztēloties, un šobrīd varbūt to nemaz nav tik grūti iztēloties, ka ir kāda pilsēta, kuru bombardē, kur sprākst bumbas uz ielām, un kuras klāj nogalināti cilvēki, un kaut kur pa kādu no šīm ielām skrien jauna sieviete, māte, kura nes savās rokās mazu bērniņu. Viņa kaut kur skrien, viņa grib patverties. Mazais bērns ir nobijies, raud. Un šī sieviete skrienot saka šiem maziem bērnam, nebaidies, nebaidies, viss būs labi. Kas viņai dod tiesības tā teikt? Ko viņa runā? Nekas taču acīm redzami neliecina par to, ka būs labi. Varbūt viss būs vēl sliktāk. Kā viņa var teikt šādus vārdus? No kurienes, kas viņai dod tiesības sacīt šos vārdus šim mazajam bērnam? Kur viņa ir iemācījusies šos vārdus sacīt? Bet varbūt ir situācijas, kurās no mūsu dzīvēm piepeši dzimst šī neparastā pieredze, kad ārēji notikumi nograuj virspusi, un mēs tiekam pie šī cietā, drošā, visu izturošā pamata, kur piepeši mēs pavisam skaidri zinām. Viss būs labi. Visiem būs labi. Un visa veida lietas beigsies labi. Iespējams, tā ir pati dziļākā gudrība, līdz kurai, protams, ir jāizaug, kura spēj nest mūsu dzīvi. Pati dziļākā patiesība. Ikvienā dzīves situācijā, pie kuras mēs varbūt ļoti tūpi pienākam tad, ja mēs pa īstam nonākam izaicinošās situācijās. Viss būs labi. Visiem būs labi. Un visa veida lietas beigsies labi. Kā paši lielākie vārdi, kuri mums kaut ko ļoti būtisku stāsta ne tikai par pasauli, bet par drosmi dzīvot tajā laikā, tajos apstākļos, kas mums doti, pieņemot tos izaicinājumus, ar kuriem mēs esam aicināti sastapties, no kuriem mēs nevaram izvairīties, kā labus izaicinājumus, kā vajadzīgus tieši mums, kā tādus, kas mūs var audzināt un veidot par tiem cilvēkiem, par kuriem mums ir lemts kļūt. Lai šie vārdi var mūs pavadīt šai lieldienu laikā, un lai mums visiem, arī jums visiem, ir brīnišķīgs piepildīts dziļu atziņu un drosmīgu pagriezienu pilns šis laiks. Paldies par jūsu uzmanību!